Latvija rīt svinēs savus galvenos svētkus – Latvijas Republikas proklamēšanas dienu. Svētkus, kas mums ikvienam liek domāt par savu valsti, tās vērtībām un cilvēkiem. Latvijas svētkus svinēs ne tikai jauni un spēcīgi cilvēki, tie būs svētki arī sirmgalviem, nereti slimiem un vientuļiem sirmgalviem. Sociālās aprūpes centros mīt sirsnīgi cilvēki, kas priecājas par katru viesi un par katru palīdzību. Tuvojoties adventē, Latvijas pensionāru federācija ar palīgiem Rīgas Kongresa namā 5. un 6. decembrī organizē labdarības tirdziņu, kur tiks vākti līdzekļi sirmgalvju atbalstam. Pensionāri centīsies iedibināt Latvijā jaunu tradīciju. Tas ir savdabīgu Ziemassvētku tirdziņu, kurā pensionāri no visas Latvijas, no pensionāru biedrībām atbraukt uz Rīgu ar saviem rokdarbiem, ar saviem izstrādājumiem, mēģinātu viņus parādīt citiem, kā tas izskatās, un pie vienas reizes arī kaut ko pārdot, lai iegūtu līdzekļus savai turpmākajai darbībai. Lai pasākums būtu ar svētku noskaņu, esam domājuši par to, ka šeit būs iespēja uzstāties arī senioru mākslinieckās pašdarbības kolektīviem. Pie viena organizēsim arī konsultācijas juridiskos un medicīniskos jautājumos. Pasākuma organizēšanā iesaistās arī uzņēmēji, pensionāru iespēju centrs Sijāla Fiko, kas izjūt atbildību par cilvēkiem, kas savu mūžu veltījuši Latvijai. Mēs nudibinājām pensionāru iespēju centrus, tādu organizāciju, kura varētu palīdzēt vecam cilvēkam kļūst aktīvāk un ne tikai gaidīt, bet pašam arī kaut ko darīt. Viens no mērķiem šim pasākumam ir savākt naudu, tāds Ziemassvētku dāvanu vecu ļaužu pansionātam. No 100 pansionātam mums ir informācija par 50. Katrs kaut ko grib, budžets katram ir 500 eiro. Viens grib gultu, otrs televizoru, trešais veļas mašīnu, mazgājuma mašīnu. Mums būs drīz saitā visa informācija par pieprasījumu no katra pansionāta. Bet kādas tad ir pensionāru vajadzības? To šoreiz devāmies noskaidrot uz Rīgu un Zemgali. Šajā ēkā atrodas un dzīvo gandrīz 290 cilvēki, kas visi ir rīdzinieki. Viņu ikdienā ir vajadzīgas dažādas lietas, kas palīdzētu, viņu aprūpē. Un šie iemītnieki, kuri spējīgi, protams, ikdienā nodarbojas ar rokdarbiem, gan āda, gan izšuji, gan arī zīmē. Un mēs esam priecīgi, ka ir atsaukušies cilvēki, kuri gatavi mums palīdzēt. Šeit nesam mēs daudz, dzīvojam kā mājās, 52 cilvēkus šobrīd esam. Cenšamies savu ikdienu veidot tā, lai būtu tā kā mājās, lai cilvēki atbraucot pie mums justos, ka viņi nav mainījuši savu ierasto vidi, ka viņi šeit var darboties. Par cik arī viss ir dārgs, gribam, lai mums būtu arī funkcionālās gultas, lai mums būtu ratiņi, lai mums būtu vairāk galdiņu. Ļoti vajadzīgi mums būtu ratiņkrēsli, ar ko pārvietoties. Ļoti vajadzīgas mums būtu koka gultas ar skapīšiem un koka gultas ar galiem, lai nemūk projām spilveni un segas. Ļoti vajadzīgi ratiņkrēsli. Kāpēc? Tad ārpusē pabraukā. Vajadzību ikvienā aprūpes centrā ir daudz. Visi savāktie līdzekļi pilnībā tiks izmantoti senioru vajadzību realizācijai. Par šīs sižeta tapšanu pateicamies Vecumnieku novada domei un Sijāla Fiko, bet nākamajos raidījumos jūs iepazīstināsim ar Kurzemes, Latgales un Vidzemes senioru vajadzībām, un varbūt tieši jūs radīsiet iespēju palīdzēt.